Re, viss ēters ir te! Ja tu neiestāsies universitātē, tev iesauks armijā. Filma Janvārs ir personīgs un teju dokumentāls. Režisora Viestura Kairiša stāsts par jauna cilvēka nobriešanu un izaugsmu 1991. Gada barikāžu notikumu laikā Rīgā. Janvārs ir arī veltījums tiem, kuri, riskējot ar savu dzīvību, dokumentēja Latvijas neatkarības atgūšanas laiku. Kopējā un individuālā neziņa par nākotni cilvēkos radīja neviennozīmīgu sajūtu, ko filmas režisors salīdzina ar bīstamu degšķidrumu. Tajā laikā varbūt man tiešām bija šī uz sevi vērstā cilvēka attieksme. Un es, protams, pārdzīvoju, es atceros, atmodas laiks bija milzīgs notikums. Es tur sekoju visiem tautas frontes kongresiem, bet hormonu izaugsmē es arī nespēju pretoties. Esmu laimīgs, ka esmu to piedzīvojis, ja es atceros to enerģiju. Un tas, ka tā bija arī tāda ārkārtīga, ka tā bija tāda festa, ka tas nebija tāds nomākts laiks, ka tas laiks bija tik intensīvs. Tu dzīvoji citu dzīvi, un to es atceros, un es domāju, tieši tāpēc varbūt es strādāju savā profesijā. Filmas uzņemšana sakrita ar pandēmijas laiku, kas tā veidotājiem pamatīgi sarežģīja darba apstākļus. Lai pēc iespējas vairāk vizuāli līdzinātos 90. Gadu video valodai, filmas tapšanā izmantots 8 mm un Betacam formātu kameras. Speciāli filmētie kadri mijas ar oriģināliem dokumentāliem materiāliem un brīžam ir neatšķirami. Tas ir tā kā ienirt tajā situācijā ar visiem saviem apzinātiem un neapzinātiem resursiem, jo ir jāiepazīst visu to dokumentalitāti, lai tu pēc tam varētu brīvi rīkoties ar šīs dienas realitāti. Mēs mēģinājām arī iesūkt tā laika atmosfēru, mēs tiešām gribējām būt brīvi un respektīvi arī strādāt mākslinieci bez aizspriedumiem. Filmā galvenās lomas uzticētas jaunajiem aktierim Kārlim Arnoldam Avotam un Alisei Dzenei. Centrālā tēla Jaža lomas atveidotājs 4 gadu darbu pie spēlfilmas salīdzina ar ielaušanos vēsturē. Tā ir sveša pasaule būtībā un ko barikādes man lika secināt gan manam varonim, gan man kā Kārlim, ka brīvība, tas ir darbības vārds, un ir jābūt pietiekami drosmīgam, un patriotisms, īsts patriotisms ir tad, ka tev patiesi sāp kaut kādas lietas, un tu esi gatavs iestāties par lietām, un lai viņas mainītu, un ir vērts sargāt un cīnīties par kaut kādām vērtībām. Janvārs ir Latvijas filmu studijas Misturs Mediju kopražojums ar Lietuvu un Poliju. Startautisko pirmizrādi un pirmo atzinību Kinolenda piedzīvoja jau jūnijā, Traibekas filmu festivālā ASV, kam sekoja balvas arī citos kinofórumos Eiropā. Latvijā filmu visos kinoteātros varēs novērtēt no 11. novembra. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.